Ir pagājuši divi mēneši, un mēs satiekam Janu veselības centra 4 filiālē Velslim centrā. Janas lielākā problēma ir izteikti palielināts vidukļa apkārtmērs, tāpēc Janai piemēro kavitācijas procedūru kursu. Mazliet dabūju piebremzēt fizisko, un tieši sanāca, ka vairāk procedūras un kilograms zūde. Kavitācija ir vienīgā no neinvazīvajām tievēšanas procedūrām, kuras laikā tāpat kā pie tauku atsūkšanas tiek samazināts tauku šūnu skaits, kas cilvēka dzīves laikā neatjaunojas. Citas tievēšanas procedūras, diētas un sports samazina tauku šūnas tikai pēc izmēra, nevis skaita. Sajūtas ir ļoti vieglas, patīkamas, nekas nesāpēja, nekas. Tiešām neka teica varbūt, ka tā kā knietu vai ko, neko tam līdzīgi nejūtu. Rezultāts jau ir labs, tie minus 5 ir. Redzēs šodien, cik ir, jo tieši šodien man jāsverās. Tad redzēs, cik tagad ir. Janai pasliktinājusies veselība. Viņa vēlas noskaidrot, vai drīkst turpināt dalību Ievas pārvērtībās. Lai noskaidrotu Janas veselības stāvokli, veselības centra 4 speciālisti viņu sūta uz veselības centra 4 filiāli, diagnostikas centru, veikt magnētisko rezonansi. Muguras problēmas jau man ir kopš 17 gadu vecuma. Viņas tikai ir gājuši uz slikto pusi, tad ir bijis muguras operācija un tad bija 2 gadu attēlpa un likās kungs, kur ir jauka dzīve. Tagad lēnām atkal atgriežos pie tā, ka viņi tomēr traucē. Magnētiskā rezonanse ir cilvēka veselībai pilnīgi nekaitīga vizuālās izmeklēšanas metode. Magnētiskās rezonanses attēla iegūšanai izmanto elektromagnētisko lauku un radiofrekvences viļņu impulsus. Līdz ar veselības problēmām arī liekie kilogrami Janai šobrīd nekrītas tā, kā gribētos. Ne pavisam nekrīt, kā es gribētu. Es jau būtu priecīgi, ka jau būtu jau tas, ko es gribu, bet nekrītās tik ļoti. Lai gan mana ēdienkarte ir izmainījusies vairāk kā 180 grādu. Diemžēl magnētiskās rezonanses rezultāti nav iepriecinoši. Janai ir nopietnas muguras problēmas. Līdz ar to ir jāpārtrauc sporta treniņi un vairākas procedūras. Janai tiek nozīmēta tikšanās ar fizioterapeitu, kuras rezultātā tiks izstrādāts mājas vingrojuma kompleks un ārstēšanas plāns. Lai atbrīvotos no nevēlama un tumša apmatojuma, Janai veic arī sejas lāzera epilāciju virslūpai. Jana šodien dodas uz atkārtotu procedūru veselības centra 4 filiālē Velslim centrā. Pat cik šeit uz augšlūpiņas ir daži matiņi, tad mums ir iespēja noņemt šos dažus matiņus ar speciālu uzgalīti, kas ir šim lāzera epilācijas aparātam. Lāzera epilācija ir komfortabla, īsa un efektīva metode, kura ar jaunākās paaudzes tehnoloģijām var pielietot jebkuras krāsas matiņiem un arī iesauļotai ādai. Lāzera epilāciju veic aptuveni vienu reizi mēnesī, 4 līdz 5 reizes. Šobrīd mēs uzliekam augstumiņu, paturēsim, un pēc tam mēs uzliksim kremiņu, lai jūs varētu doties mājās komforta stāvoklī.